Bet šo ceturtdienu valsts kontrole organizēs diskusiju par kultūras ministrijas kapitāla sabiedrību pakalpojumu pieejamības un administratīvās efektivitātes uzlabošanas iespējām. Atgādināsim, valsts kontrole pēc revīzijā par 2018. Gada revīzijas ieteikumu ieviešanu secināja, ka kultūras ministrijas darbībā tās 14 kapitāla sabiedrību pārvaldībā nav veikti būtiski uzlabojumi, norādot, ka ir jāuzlabo uzraudzību par kapitāla sabiedrībām, deleģēto uzdevumu izpildi un resursu izlietojumu sasaistot to ar kultūra politiku. Uzdevumiem un valdības prioritātēm. Par šo un vēl arī citiem tematiem kultūras ministri Agnese Logina šorīt izaicināsim plašāk. Labrīt. Ja mēs runājam par šo valsts kontroles secināto, kā jūs teikt, kāds nāks, ka revidenti secinājuši, ka kultūras ministrijas darbībā kapitāla sabiedrība pārvaldībā nav panāktas būtiskas izmaiņas un uzlabojumi? Pirmkārt, es vēlos teikt, ka mēs, protams, no savas puses, es un mans birojas uztveram šo ziņojumu ļoti nopietni, un mēs jau esam tikušies ar valsts kontroleri Končāgiņu kungu, un esam arī atsaukušies šim aicinājumam piedalīties diskusijā, jo mēs tiešām redzam, ka varam labāk. Daudzas lietas tiešām varam darīt labāk. Bet runājot tieši par šo periodu, vēlos atgādināt, ka pēdējie 5 gadi kultūrā ir bijuši ļoti smagi un izaicinoši. Un mēs runājam, principā, periods, par kuru runā arī valsts kontroles ziņojums, nu, tas ir Covid periods, tas ir periods, kad sākās pilna mēroga Krievijas iebrukums Ukrainā, kas atstāja ļoti lielu sekas uz to, kā strādā mūsu institūcijas, kā cilvēki iet, un krīzes laiki nav parasti tas labākais brīdis, kad īstenot tādas visaptvarošas pārmaiņas, ko viņi aicināja, uz ko bija aicinājums arī iepriekšējā ziņojumā. Bet ko var darīt pārvaldībā labāk? Viena lieta, kur mums noteikti domas sakrīt, ir tas, ka kultūras ministrijā ir precīzāk jānodod savas gaidas šajos deleģējuma līgumos. Kultūras ministrijā ir daudz precīzāk jādefinē, ko mēs sagaidām no savām kapitāla sabiedrībām. Tā būs arī viena no tēmām šo ceturtdienu diskusijā. Un man ir arī īpaši svarīgi jautājumi par pieejamību pēdējās nedēļās, pēdējos mēnešos, patiesībā jau ir aktualizējies jautājums, piemēram, par subtitriem teātros, kas padarītu teātra izrādes pieejams nedzirdīgajiem, vaidzirdīgajiem skatītājiem, kā arī plašākai sabiedrības grupai, kurai latviešu valoda arī varbūt nav tik stipra. Un šīs ir lietas, kuras mēs varam salīdzinoši nesāpīgi ieviest, kas tiešām nu mūsu radīto saturu padarītu pieejamāk plašākai sabiedrības grupai. Tāpat arī, man liekas, īpaši svarīgi tas, ko valsts kontrole uzsvēra par reģionālo pieejamību, tā ir problēma, ko es jau esmu identificējis šajos mēnešos, kamēr esmu amatā. Mums ir daudz vairāk jāstiprina iespēja cilvēkiem sastapties ar mūsu kapitāla sabiedrību, mūsu teātru, citu iestāžu radīto saturu. Bet tā pieejamība tad vairāk attiec tiešām uz kaut kādām specifiskām grupām, jo es nezinu, nu cits saka, nevar nopirkt biļetes uz teātru, tāpēc ka zāles vienkārši pilnas, nu cik krēslu ir, tik ir, ja? Tad es saprotu, ka tās ir tādas vairāk specifiskas jomas, specifiskas lietas. Tas ir arī viens no, tieši atlaižu politika ir viens no arī tematiem, kas iezīmējas valsts kontrolas ziņojumā, tā ka tur ir ļoti daudz pie kā pieķerties un par ko runāt, un tas ir arī mūsu viens no tuvāko mēnešu galvenajiem uzdevumiem, tiešām saprast, ko mēs varam īstenot un ko mēs varam uzlabot. Bet sākotnēji, nu, tā man viena no tiešām lielajām prioritātēm ir pieejamība arī tādā plašākā mērogā, lai nodrošinātu, ka mēs varam nodrošināt tiešām, ka dažādi mūsu sabiedrības locekļi var baudīt šo saturu. Un var atļauties droši, jā, ne? Jā, cits temats. Biblioteka ir sabiedrības tikšanās vieta, arī kopradzes vieta, un, protams, cits faktors. Biblioteka padoma atbalstīs 7 Limbažu novada bibliotekas reorganizāciju, tāds karsts temats. Ko šī reorganizācija paredz, vai tiešām kāda biblioteka tiks slēgta šobrīd mūsu valstī? Un vai nav tādi citu alternatīvu ceļi, kā, teiksim, šīs vietas vispār neslēgt un meklēt citus risinājumus, lai tomēr saglabātu? Tieši tāpēc, lai izvērtētu katru šo gadījumu individuāli, bibliotēka nākotnes plāni tiek skatīti bibliotēka padomē, kas tātad ir konsultatīva institūcija kultūras ministrijā. Un bibliotēkām šobrīd jau ir ļoti tāds skaidri kritēriji noteikti. Tātad mēs runājam par to, ka
novadā uz 2000 cilvēkiem pagastā ir jābūt vienai bibliotēkai. Tātad, un uz katriem nākamajiem 2000 cilvēku iedzīvotājiem pagastā ir jābūt vēl vienai bibliotēkai. Un katru reizi, kad tiek domāts par kādas bibliotēkas reorganizācijas, šī prasība tiek ņemta vērā. Un Limbažu gadījumā šīs ir, nu, šī pamatprasība tiek nodrošināta. Un tās bija tiešām... Svarīgas diskusijas, kas notiek bibliotēku padomē un tieši par Limbažu gadījumu un viens no galvenajiem iemesliem, kapēc bibliotēku padoma akceptēja šo reorganizāciju pēc būtības, ir tas, ka pašvaldība bija nākusi klajā ar alternatīvu piedāvājumu, kas būtu tātad, ka šīs bibliotēkas tiek pārveidotas par pakalpojumu sniegšanas punktiem, tātad divas reizes mēnesī iedzīvotājiem būs iespēja izņemt tātad grāmatas, ko viņi vēlas, un viņi bija salāgojuši, pašvaldība arī no savas puses bija salāgojuši šo te bibliotēku pakalpojumu sniegšanas punktu ar sabiedriskā transporta grafikiem, kas ir ļoti svarīgs jautājums, domājot tieši par pieejamību. Un pārējā laikā šīs bibliotēku telpas tiks izmantotas kopienas vajadzībām, atverot šīs telpas dažādiem NVO un aktīvajiem iedzīvotājiem, kuriem ir vajadzīgi. Transporta tīkls ir sakārtots šobrīd, vai tas tikai tādā nākotnes perspektīvā? Es saprotu, tas ir atkarīgs katrā pašvaldībā, nu, tas ir tiešām tāds, tas ir jāskatās uz gadījumu bāzi. Šajā gadījumā Limbažos transporta tīkls ir sakārtots, lai varētu atļauties šādu soli, kas arī tiešām tika akceptēts profesionāļu vidū. Mm-hmm. Bet droši vien Limbaži tas ir nu, tāds varbūt skaļāks gadījums, bet stāsts par mazo bibliotēku, pavisam mazo slēgšanu, kurām nav, teiksim, tie 2000 iedzīvotāji, tas ir droši vien aktuāls arī citviet Latvijā. Jā, un tāpēc mēs esam sagatavojuši ziņojumu arī sadarbības sanāksmei, kur mēs skatīsim nākamnedēļ visticamāk, un skaidrs, ka mēs nevaram skatīties uz notiekošo bibliotēku jomā, atraut no notiekošā pārējā valstī, pārējās jomās. Un bibliotēka tiešām ir ļoti svarīga tikšanās vieta. Tā ir vienīgā telpa, patiesībā, kur nu, jau cilvēki var eksistēt neko nemaksājot. Tā ir tāda tiešām brīva, demokrātiski pieejama telpa. Un tā ir jānodrošina, tā ir jābūt pieejamai. Bet veidi, kā to nodrošināt, apzinoties arī, ka pašvaldībām tiešām rocība sarūk un pašvaldībām ir jānosadz arvien vairāk prasības. Nu, tas arī mums bieži vien jāmeklē kaut kā kopā. Kas ir ar mūzikas skolu eksistenci? Jums nesen bija tikšanās ar pašvaldību pārstāvjiem, un tas ir jautājums, kā konkrēti turpmākais mācību process tiks nodrošināts Alfreda Kalniņa Cēs mūzikas vidusskolā un Jelgavas mūzikas vidusskolā. Tātad šīs skolas netiek slēgtas. To es vēlos uzsvērt atkārtoti pretēji tam, kas varbūt izskanēja Saeimas komisijā un par ko ir bažas, šīs skolas netiek slēgtas. Un es arī nesen esmu parakstījusi rīkojumu par jaunu audzēkņu uzņemšanu 10. Klasē. Tātad studiju procesu turpinās. Vienlaikus vēlamies uzsvērt, ka profesionāla izglītība nevar tikt skatīt atsevišķi no vispārējās izglītības tīkla, un par to mēs esam arī nemitīgā saziņā ar izglītības zinātnes ministriju, jo, protams, ka izmaiņas vispārējā tīklā ietekmē arī mūsu skolu tīklu. Un mēs arī uzskatām, ka ir jāturpina kultūra izglītības profesionālās izglītības kompetences centru stiprināšanu. Mums tie ir jāpadara par tiešām izcilības centriem. Mums ir jānodrošina spēcīga, kvalitatīva izglītība reģionos, lai nodrošinātu, ka Latvijas kultūrai ir nākotne un talantiem ir iespēja sev attīstīt. Un tāpēc mēs turpinām sarunas ar pašvaldībām, kā mēs to vislabāk pašreizējos apstākļos varam īstenot. Vēl viens temats, mēs pirms īsa brīža runājām par iespēju apceļot Latvijas pilis un mūžas, par mežotnes pili arī šajā sakarā, protams, jautājums, kāds ir tās liktenis, nu vai šobrīd izskatās, ka nevienam tā vairs nav vajadzīga un priekšā pārdošanas process? Par mežotnes pili ļoti interesējas Rundāles pils, un mēs šo viņu iniciatīvu ļoti atbalstām, jo tiešām mēs redzam, ka Mežotnes pils un Rundāles pils kopā veido vienotu stāstu, un ja Mežotnes pils kļūtu par Rundāles pils filiāli, tas mums tiešām atklātu tādu labāku ainu par Latvijas vēstures dažādām lapusēm. Un šobrīd Kultūras ministrijas paspārnē darbojas darba grupa, kas tieši skatās uz Mežotnes pils iespējamiem nākotnes risinājumiem. Mums nākamā tikšanās būs nākamnedēļ,
kur mēs jau runāsim par precīzākiem cipariem, par ko īsti, nu, kas tā, gan tās finansiālās vajadzības, gan cita veida vajadzības, kas tur parādās, lai tiešām Mežonas pils kļūtu par Rundāles pils filiāli. Un vienlaikus mēs arī redzām, ka šis process iet kopā ar to, ka Rundāles pils mainītu savu juridisko statusu un kļūtu par publisku atvasinātu personu, ko muzeja likums pēc pēdējiem grozījumiem ļauj. Saeima pagājušajā ceturtdienā nodeva skatīšanai komisijā opozīcijas Nacionālās apvienības deputātu ierosinājumu pirmsvēlēšanu debates rīko tikai valsts valodā, tās pielīdzinot priekšvēlēšanu aģitācijai. Jūs pārstāvotās partijas deputāti to Saeimas tribīnai līdzīgi, tāpat kā arī žurnālisti dēvē par absurdu. Vai ir garantija, ka debatēm un aģitācijai netiks likta vienādības zīme? Pirmkārt, es vēlos uzsvērt to pašu, ko jau man kolēģi teica arī Saeimas sēdē, ka priekšvēlēšanu gaisotnē diskutēt par šādiem tiešām sarežģītiem jautājumiem ir ļoti problemātiski, jo vienkārši tad šajā gadījumā mēs redzam to, ka populisms ņem virsroku un mēs attīstām idejas, kuras ir pēc būtības bīstams Latvijas demokrātijai. Un šie nav jautājumi, kurus mēs varam risināt uzkarsētā priekšvēlēšanu gaisotnē, ar to mēģinot sev noķert vēl pēdējos punktus pirms vēlēšanām. Pēc būtības, kā mēs redzam šīs situācijas tālāk risināšanos, ir tas, ko mēs jau esam ielikuši mediju politikas pamatnostādnēs, ka mēs vēlamies redzēt, ka mūsu mediju nozara kļūst arvien stiprāk pašregulācijā. Mēs vēlamies stiprināt tieši nozars iekšējos instrumentus, lai nodrošinātu, ka lēmumi, kas tiek pieņemti, ir kvalitatīvi, ir pārdomāti un tiešām ir, nu, ir vienot arī. Un, tas ir šis pašregulācijas princips, kas ir arī ļoti uzsvērts mediju politikas pamatnostādnēs, un ko mēs redzam arī, ka šajā gadījumā nostrādājam. Bet kaut kur bija tā iespēja vispār arī pēc vēlēšanām, nedomājot par pirmsvēlēšanu laiku, kad debats tiek pielīdzināts aģitācijai? Nē, es ceru, ka nē. Katrā ziņā es neredzu, ka šajā konkrētajā situācijā tas varētu notikt, un no savas puses mēs darīsim visu, lai nodrošinātu, ka tas tā nav, jo šis tiešām ir absurds un tas ir reāls apdraudējums Latvijas demokrātijai. Īsi pirms stājāties amatā jūs solījāt lielu uzsvaru likt uz sabiedrības saliedēšanu, vai ir sajūta, ka ministrija kaut ko šajā ziņā jums ir izdevies izdarīt? Jā, tātad saliedāta sabiedrība ir stipra sabiedrība, tā ir sabiedrība, kurā cilvēki viens otram uzticas, un tur mums ir ļoti, ļoti daudz darba priekšā, tas ir nenoliedzami, un saliedāta sabiedrības aspekti ir, respektīvi, mēs runājam par vairākiem līmeņiem saliedāta sabiedrības jautājumos, kas ir gan jaunienācēju integrācijas jautājumi, gan arī pilsoniskā sabiedrības stiprināšana, ko mēs darām atbalstot NVO un cits formas, kurās cilvēki aktīvi iesaistās savas dzīves, savas valsts uzlabošanā. Un runājot tieši par jaunienācēju integrācijas jautājumiem, mēs esam atbalstījuši tagad 4,4 miljonu apmērā latviešu valodas kursus ukraiņiem, kas ļaus latviešu valodu apgūt vairāk nekā 6 tūkstošiem ukraiņas civiliedzīvotāji, kas ir Latvijā tagad. Šis ir viens no tādiem manuprāt, spilgtākajiem piemēriem tam, ko mēs darām jau, un šis piemērs ar ukraiņu civiliedzīvotājiem, kuriem ir iespēja apgūt latviešu valodu, var kalpot arī kā piemērs sistēmai, kas mums ir jāveido kopumā, lai nodrošinātu, ka pieaugušajiem ir iespēja apgūt Latvijā latviešu valodu tādā metodiskā veidā. Un vienlaikus mēs arī ļoti daudz strādājam tiešām pie NVO un pilsoniskā aktīvas sabiedrības stiprināšanas. Ļoti daudz, kas ir iesākts, gan tātad mediju atbalsta fonda projektos, mēs esam arī ieviesuši jaunas idejas, lai nodrošinātu, ka mēs arī labāk zinām, kas notiek vispār Latvijā. Un var cikot ļoti daudz, kas notiek. Bet droši vien līdz tādam taustāmam rezultātam un sajūtai, ka beidzot, jā, sabiedrība ir saliedēta, tas ir daudz gadu. Nu, tas tiešām ir ļoti daudz gadu garš darbs, un mums vienkārši par to arī ir vairāk jādomā un jārunā un jācīnās par to, lai mēs tiešām būtu arvien saliedētāki, jo, kā jau es teicu, saliedēta sabiedrība ir stipra sabiedrība. Jā, ceru, ka tā arī būs. Jā, dažas no jautājumiem atbildes meklēsim tad nākamdēļ, iespējams, daudz plašāk. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.